jau kļūst par tradīciju, ka maija sākumā Jelgavā notiek veselības akcija. To rīko bērnu un jauniešu centrs Junda un jauniešu biedrība Kovārdes. Jaunieši ir pārliecināti, ka veselīga dzīvesveida propagandai ir nozīme. Kovārns ir jauniešu biedrība, mēs darbojamies jau 9 gadus, un tieši šis pasākums tiek rīkots jau 5. Gadu, un mēs esam tā kā galvenie organizatori kopā ar Jundu. Un pasākuma galvenā ir ideja ir popularizēt veselīgas dzīvesveidu tieši jauniešu vidū, arī principā visi, kas nāk, ir laipni aicināti, ir dažādas organizācijas, gan papardziet, sarkanais krusts, veselības kabinets, veselības veicinātāji, dažādi pārstāvi no deju grupām, arī no atlētikas šodien bija treneri, kas rādīja, kā vingrot. Ir arī konkurss saistībā ar veselību, tā kā tiešām mēs vienkārši aicinām cilvēkus padomāt, ka iespējams dzīvot arī veselīgāk. Visas dienas garumā Raiņa parkā notika dažādas atrakcijas, sacensības, radošs konkurss un arī izglītojošs pasākums. Jaunieši atraktīvā veidā varēja pārbaudīt savu fizisko sagatavotību, kā arī iegūt ikdienā nepieciešamas zināšanas. Mēs esam vienaudži izglītotā. Mēs piedāvājam mūsu vienaudžiem, kā pareizi izprast, teiksim, Nu, tusiņu nozīme, teiksim tā latviski, jo mūsdien jauniešiem liela problēma, viņi visu lieto alkoholu un smēkē cigaretes un marihuānu, un tad mums liekam viņiem saprast to, ka ir arī tāds interesantāks lietas nekā kaitīgs ieradums. Šī ir izziņa spēle, tātad mums ir jāmet kauliņš, un kaut kā cipariņu uzmet, tad arī jāatbild uz jautājumu un dabūja balvu no mūsu vienāču izglītotājiem. Mēs piedāvājam cilvēkiem brīvprātīgi atteikties no viņu nelāgā ieraduma smēķēšanas, un tas notiek tā, ka cilvēks atnāk, viņš saplēš savu cigareti, un tā vietā viņš dabūna burkānu par to, ka brīvprātīgi ir gatavs atsacīties no šī nejaukā ieraduma. Cik liela piekrišana šādai akcijai ir? Godīgi sakot, visai maza. Izskatās, ka cilvēki vairāk nesmēķē nekā smēķē, bet bērniem ļoti garšo burkāni. Tā kārtīgi viņi pakustini un uzprec, vai viss kārtībā ir. Cilvēks neatbild, vai ne? Ko tālāk darām? Paklausamies, vai viņš elpo vispār. Mēs šodien jelgavniekiem mācam pirmo palīdzību. Es šeit rādu, ko darīt, ja ir iegriezts rokā. Pakusu rāda mākslīgo elpināšanu. Katram cilvēkam vajag zināt, ko darīt nelaimes gadījumā, pirms atbrauc ātrā palīdzība. Tas ir svarīgi, to, ko tur māca, un vispār tās ļoti vajadzīgas lietas, jo tas jebkurā momentā kaut kas tāds vajadzīgs. Tikko noskatījāmies puišus, kuri diezgan atlētiski rādīja, ko viņi māk, nu, un tagad nācām tālāk skatīties, kas šeit ir. Mūs interesē, cik daudz bērni zina savas tiesības un pienākumus. Nu, smagi viņiem iet, kaut gan mācam viņiem un špikarīšus iedevām bukletītēs, bet diezgan smagi viņiem iet. Uzskaiti bērna pamattiesības, kas pasargā bērna veselību un drošību. Bērna pienākumu, kur nepildīšanas gadījumā tiek apdraudēta viņu veselība un drošība. Nu, es domāju, ka viņiem bija jāzina, jo tik daudz lekcijas ir lasītas skolā. Izrādās, ka vēl iepiestrādā. Ko nozīmē APC? Atkarīgi profilakses centrs. Kur viņš atrodas? Jelgavā. Jelgavā, kurā ielā? Kurā ielā? Es nekad bijis, es neatceros. Stacijas 13. Mēs esam arī jauniešu uzticības centrs. Mums ļoti, ļoti daudz nāk jaunieši ar dažādākām problēmām. Tad, kad viņi iepazinušies ar bukletiņu un zina, ko mēs darām, tad jaunieši droši nāk. Mums ļoti stingri notiek konfidencialitātes ievērošana. Ļoti stingri. Ejam uz skolām. Runājam par atkarību profilaks. Sākot jau ar pirmo klasīti, esmu bijusi arī bērnu dārzā. Jā, tur gan ar bērnu ir jārunā viņu valodiņā, lai viņš saprast, ka nevar šprici celt no zemes, kad ir jāpasauc pieaugušais, lai to izdarīt. Un bija ļoti interesants gadījums, kad maza meitiņa, 5 gadu veca, aizejot mājās, kur tētis smēķēja virtuvē, panāca to, ka tētis apmēram mēnešu laikā pārstāja smēķēt, jo meitiņa visu laiku pārdzīvoja to, ka viņa nomirs. Tētim tas apnika un viņš nomet smēķēšanu. Un sākam! Un tātad turamies, meitenes, turamies! Spēks ar jums! Nu, no apkārtējie droši aplaudējam un atbalstām meitenes! Pasākuma noslēgumā notika jauno mūzikas grupu konkurs, kur dalībnieki cīnījās par galveno balvu ierakstu profesionālā skaņa studijā. Konkurs ievadīja Baltijas jauno mūziķu skolas ansambļu priekšnesumu. Visi šie ansambļu dalībnieki ir jelgavnieki.
esam sagatavojuši par bišķītim no Michael Jackson repertuāra Beat It. Būs arī kaut kas no Bruce Springsteena. Un arī roķīgāka dziesma no modernās rock grupas 6AM. Vienmēr jaunajām grupām jāspiedalās šādos konkursos, jo kā gan savādāk tu iegūs kaut kādu izaugsmu, kā attīstīsies, ja nebūs pieredze un skatūs pieredze, kur spēlē. Ar katru gadu veselības akcija pulcē arvien plašāku apmeklētāju loku. Jādomā, ka arī veselības jaunieciem kļūst vairāk. Pasākumu nosaukums to apliecina. Ja pirmajā gadā bija 101 grams veselības, tad nākošgad tas saukšoties 106 grams veselības.